Re, viss ēters ir te! 13. aizejošajai saimai vēl atlikušas divas saimas sēdes šodien un nākamā ceturtdiena un daudz dažādi lemjami jautājumi. Viens no tiem arī par valsts aizsardzības dienestu. Šis jautājums likumprojekts bija šīs dienas darba kārtībā, tomēr parlaments ir aicinājumi atlikt šo. Jā, no atbildīgā komisija ir aicinājusi atlikt, bet vai tas notiks un kā tad tālāk risināsies šie notikumi? Madara Līcīte gatava mums ziņot. Labrīt, Madara. Labrīt. Labrīt, kolēģi, labrīt, skatītāji. Jā, šodien aizejošās 13. Saimas pirmspēdējā sēde. Un kāds ārkārtīgi būtisks jautājums jāizlem par militāro obligātā dienesta ieviešanu. Saimas atbildīgā komisija lūguši šo jautājumu no darba kārtības izslēgt. Kādēļ tā, vaicāšu komisijas deputātam Mārtiņam Štēnam. Brīt. Labrīt. Jā, tad kādēļ aicināsiet Saimu izslēgt darba kārtībā šis jautājums ir joprojām? Valsts aizsardzības dienesta un tā pavadošos likumprojektus, visa kopīgā pakete, ko mums bija plānots vakar skatīt komisijā un šodien Saimā, kopumā esam saņēmuši 123 priekšlikumus. Tostarp liela daļa priekšlikumu ir tādi, kurus nevar izskatīt vienas dienas laikā un ir nepieciešama padziļināta diskusija. Un ir atsevišķi arī, kā mēs zinām, gan arī savākta mana balss iniciatīva ar 10 000 parakstiem. Līdz ar to tur ir vēl diskutējumi jautājumi. Piemēram, kādi? Par ko ir vēlākās šaubas? Saistībā ar, piemēram, ar visiem tiem atbalsta pasākumiem, kā mēs motivējam jauniešus pieteikties sākotnēji brīvprātīgi. Vai arī, piemēram, arī šobrīd tostarp no aizsardzības ministrijas parādās atsevišķu punktu un atbalstu izslēgšanu, piemēram, par to, kā jaunieši pēc dienesta laika atgriežās darba tirgū vai atgriežās studijās vai kā saņem valsts atbalstu studijām. Un tur ne tikai tie, arī ministrijas ir rosinājušas izvērtēt cita veida pasākumus, kā varētu vairāk iesaistīt cilvēkus. Bet tu var teikt, ka šis dokuments ir varbūt... Nav līdz galam izstrādāts pavirši pārāk lielā steigā? Es nedēļu, ka dokuments ir pavirši, vienkārši atsevišķi punkti tiešām līdz galam nav izdiskutēti. Ir arī redzams, ka tā diskusijas aizvadītojos mēnešos ir pietrūcis. Un es redzu, ka te jau visas ievēlētās arī partijas ir apņēmušās to izdarīt. Es vienkārši domāju, ka tas daudz labākā kvalitātē tiks pieņemts. Vienkārši tas nestāsties spēkā iespējams 1. Janvārī, bet, piemēram, dažus mēnešus vēlāk. Jūsu partijas biedrs un aizsardzības ministrs Artis Pabriks, viņam piederēja iniciatīva par šo obligātā militārā dienesta ieviešanu. Vai jums nav bažas, ka varbūt viņš varbūt uz pārāk ilgu laiku ieguls šis likumprojekts 14. Saimas atvilknēs? Es domāju, ka šis likumprojekts neiegulsies atvilknēs, jo ģeopolitiskie apstākļi un arī visu mūsu dienestu, tā teikt, minētās bažas par to cilvēku trūkumu visos dienestos, sākot ar armiju, beidzot ar iekšlietu dienestiem. Tas vienkārši ir kliedzoši, līdz ar to es domāju, ka tas būs tuvāko mēnešu aktuālais jautājums. Un iespējams, šis valsts aizsardzības dienesta pakete varēs iet kopā ar alternatīvo dienestu. Nevis, tā teikt, tur bija sākotnēji paredzēts, ka tas tikai nākamajā gadā. Un iespējams, vienkārši tas būs daudz lielāka skaidrība par visu to konceptu, kādā veidā valsts pilsoņi varēs iesaistīties valsts aizsardzībā, valsts drošības stiprināšanā. Visā šajā pasākumu klāstā. Šodien vēl kāds svarīgs jautājums par pašvaldībās dzīvojošo tiesībām vairāk iesaistīties pašvaldību darbā par padomju veidošanu. Ar ko nodarbosies šīs pašvaldību padomas? Jā, vēl var sakot, mēs esam izskatījuši pēc otrreizējās caurlūkošanas šo likumprojektu pēc prezidenta iniciatīvas. Un lielākoties šīs padomas nodarbosies ar tādu vietējās kopienas jautājumu aktualizēšanu, izpēti, inicēšanu un sniegs rekomendācijas pašvaldības domē risināt sasāpējušas jautājumus vai pilnīgi jaunas iniciatīvas, sākot ar kaut kādām programmām, beidzot ar vietējo dažādu veidu vides labiekārtošanu un projektiem un tam līdzīgi. Un ir paredzēts ar izmaiņas, ka šajās padomēs tad varēs darboties tieši tie paši cilvēki, kas tad arī pašvaldību domas var ievēlēt. Un šodien vēl pirmspēdējā saimas 4 gadus sēde. Kā vērtēt aizvadītos 4 gadus parlamentā? Man kā ļoti, tā teikt, jaunam politiķim parlamentā šie 4 gadi, protams, ir bijuši ļoti intensīvi, jo jau pēc 1. darba gada sākās Covid-pandēmija un es darbojos budžeta un finanšu komisijā, kur mums bija viens no Covid galvenajiem likumiem, kur es arī lielākoties biju referents un pēc tam, protams, arī šis karš Ukrainā. Un tas viss lika strādāt tādā intensīvā darba režīmā. Paralēli visam mēs tomēr spējām šajā 13. saimas koalīcijā īstenot virkni svarīgu reformu Latvijas valstī.
pašvaldību reforma, arī man, piemēram, svarīgā nevalstisko sektoru joma, kur daudz lielāks finansējums bija gan krīzes laikā, jo nevalstiskās organizācijas būtiski palīdzēja valstī Covid laikā un tagad Ukrainas civiliedzīvotājus atbalstot. Un es priecājos par visām tām lietām, ko mēs esam izdarījuši, un es domāju, ka tas paliks. Tagad es dzirdu, ka tomēr reformas netiks apstādinātas un varbūt šur tur pārskatītas, bet kopumā es tiešām priecājos par tiem visiem paveiktajiem darbiem, ko kopā ar kolēģiem ir izdarījis. Pēc pilnvaru beigām. Es joprojām esmu skolotājs līgatnes jauno līderu vidusskolā, un es domāju, ka gan jau kaut kādā ziņā darbošos arī nevalstiskā sektorā, kas man tūs, un iespējams ļaušos kādiem jauniem izaicinājumiem. Šai rītā jums teikšu lielu paldies. Un atgriežamies studijā, kolēģi.